Es esmu no Daugavpils Krievu vidusskolas līcija 10. Klases, un šodien mana klase pieņem ZZ čempionāta izaicinājumu, lai pastāstītu jums par mūsu novada dārgumu. Bet izskatās, ka šodien mums jāpieņem ne tikai ZZ čempionāta izaicinājums, bet arī laika apstākļu izaicinājums. Tāpēc atrodamies vietā, kur vienmēr var pasniegt palīdzības roku. Mēs atrodamies Daugavpils Stropu estrādē, kur mēs pavadījām savu bezrūpīgu bērnību. Jautrajās rotaļās un patīkamajās spēlēs. Bet ne tikai ar bērnību mums saistās šī vieta, jo šeit notika arī mūsu braša jaunība. Daugavpils Stropu estrāde ir mūsu pilsētas jaunatnes dārgums, jo te notika un joprojām notiek vairāki sporta pasākumi. Tāpēc tā palīdz saglabāt mūsu pilsētas bagātas sporta tradīcijas, kuras mums ir ļoti svarīgas. Iespējas, kuras piedāvā mūsu Stropu estrāde, palīdz mūsu pilsētāji saglabāt sporta garu. Bet galvenais nolūks, kuram tika uzbūvēta Daugavpils Stropu estrāde, ir dziesmu un deju svētki, bez kuriem tā zaudētu savu aktualitāti. Daugavpils Stropu estrāde ir mūsu pilsētas dārgums, jo tā palīdz savienot paudzes, dzēš starpības starp kultūrām un dod mums iespēju saglabāt tradīcijas. Aiziet!